Manā dzīvē iespēju daudz. Kā tas var būt? Jo tā padomā, manām vēlmēm robežu nav. Man svarīgo lietu ir tik daudz, bet tas ir lieliski, jo man ir laiks, laiks un arī jaunība, stūrgalvība, enerģijas, zinkārība un ambīcijas. Ir mans spēks. Viss, kas man jādara, ir jāparāda tas pasaulē. Paskatīšos, kur labāk studēt. Rīgas Stradiņa Universitāte. Pasaules elpa Latvijā.